Valsts prezidenta vēlēšana šodien atkal nesušas vairākus jaunumus. Prezidenta amatam šodien oficiāli pieteikti vēl divi kandidāti. Progresīvie amatam virza bijušo Eiropas Latviešu apvienības vadītāju Elīnu Pinto, bet jaunā vienotība ārlietu ministru Edgaru Rinkēviču. Un pagaidām nevienam kandidātam nav garantēta vismaz 51 balss, lai kļūtu par valsts prezidentu. Partijas sarunas par saviem kandidātiem sola sākt tuvākajā laikā un turpina Madara Līcīte. Progresīvajiem izraugoties savu amatu pretendentu, bija svarīgi, lai kandidātam būtu nevainojama reputācija, dziļa izpratne un līderība tiesiskuma jautājumos, gan cieņa ar korupciju, gan visu ģimeņu vienlīdzība, gan cieņa pret vārdarbību. Elīna Pinto ir ieguvusi tiesību zinātņu izglītību un šobrīd pilda komunikācijas un partnerību vadītājas pienākumus Eiropas komisijas pārstāvniecībā Luksemburgā. Mūsu misija ir Latvija, un es esmu gatava šai misijai. Es esmu gatava kā bezpartijisks valsts prezidenta uzņemties valstisku un dziļu personisku atbildību par Latviju. Atgādāsim, ka vakar no kandidēšanas valsts prezidenta vēlēšanās atteicās līdzšinējais prezidents Egils Levits. Tad arī jaunā vienotība pieņēmus lēmumu virzīt savu kandidātu ārlietu ministru Edgaru Rinkēviču. Viņš ievēlēšanas gadījumā soli būtu politiski neitrāls. Tas vienkārši ir princips, ko tomēr prezidents cenšas ievērot vai kā viņa. Būtu ievēlēti kā politiski neitrāli vai kāds partijas pārstāvis. Abi šodien izvirzītie prezidenta amata kandidāti piepulcējas trešajam uzņēmējam Uldim Pīlēnam, kura kandidatūra tika pieteikta vakar. Tad, kad ir šis piedāvājums, un es arī teicu, ka esmu gatavs šai sacensībai par labāko šim brīdim Latvijas prezidenta amata kandidātu, nu, ja tas tiks atzīts kā labākais šim brīdim pieejamais kandidāts, tad es domāju, ka visas 100 balsis man liekas ir vienādi. Neviens no trim prezidenta amata kandidātiem vismaz pagaidām nebaudu parlamenta vairākumu uzticību. Tādēļ drīzumā ar partijām tiksies gan paši kandidāti, gan viņu pārstāvētās partijas. Tāpat nevar noliet, ka nākamā valsts prezidenta izraudzīšanās var nest pārmaiņas valdībā. Šobrīd mums valdības, nu, starp valdības ministriem nav kopā, varētu teikt, tas nepieciešamais, tas tāds jūtamais entuziasms un, kā saka, gatavība dinamiskāk rīkoties. Partija pārstāvja, lai arī ir gatava doties uz konsultācijām, neslēp, ka līdz vēlēšanām 31. maijā nesteiksies atklāt savu izvēli. Visi trīs kandidāti mūsu acīs ir vienlīdzīgi, visiem vienāds iespējas. Kas būs tālāk, to mēs redzēsim. Šobrīd mēs, ka Nacionālā apvienībā neatbalstām nevienu no publiski izskanējušiem kandidātiem. Mēs ļoti turpinām joprojām uzsvērt, ka valdības koalīcija ir jāvienojas par savu vienotu kandidātu. Nevis jāmeklē iespējas virzīt katram savu kandidātu ar opozīcijas balsī. Mums ir laiks līdz 31. datumam izdarīt visu, kas ir mūsu spēkos, lai arī pārliecinātu gan sabiedrību, ka tā ir vislabākā kandidāte, gan līdz ar to arī mūsu kolēģi Saimā. Mēs arī aicinājām pārējos gan koalīcijas partnerus, gan citas Saimas frakcijas, vai nu paust atbalstu mūsu kandidātam, vai virzīt savu kandidātu, lai atbilstoši satversmē notiktu šo valsts prezidenta kandidātu kvalitatīvas diskusijas. Nākamā valsts prezidenta izraudzīšanās lielā mērā ir arī Zaļo un Zemnieku savienības rokās. Partija, kura pēdējos 4 gadus pavadījusi opozīcijā, tagad var censties solīt savus 16 deputātu balsis apmaiņā pret darbu valdībā. Prezidenta amata kandidātu pieteikšana noslēgsies sestdien pulksten 23:59. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.